Šodien mans uzdevums ir jums pastāstīt par savu pieredzi Sviečijas tirgū. Un tā mana pieredze ir caur uzņēmumu Livonija Print, kas ir grāmatu ražotājs. Grāmatu ražotājs, kurš 99,9% saražotā eksportē. Mēs esam jauns uzņēmums, šis ir darbības sastais gads, un mazliet, lai jums būtu priekšstats, kā mēs strādājam, ko mēs darām, es jums varu pateikt, ka mēs sākām 2007. Gada vidū, un pagājušo gadu mēs nobeidzām ar 31 miljonu eiro apgrozījumu. Tāda pati ļoti, kā lūdzu, skaļāk, man tik daudz aparātu un neviens nedarbojas. Tāda pati izaugsme mums ir bijusi arī ražošanas telpu apguvē. Tātad sākām ar vienu cehu, kas bija gan spiestuvi, gan iespiestuvi, gan noliktavu un vēl kas viss cits. Tagad mūsu ražošanas telpas ir 10,5 tūkstoši kvadrātmetru. Tas pats ir noticis arī ar darbiniekiem. Tātad no, principā man jāsaka, no 35, 2007. Gadā, kad mēs sākām līdz 300 pagājušo gadu nobeidzot. Nu, un tagad, ko mēs ražojam, tātad tās ir grāmatas, un pagājušajā gadā esam saražojuši vairāk nekā 22 miljonus grāmatu. Nu, un ja Latvijā ir kaut kur ap 2 miljonu iedzīvotāju, ja, tad katram mēs esam, arī jums katram, mēs esam saražojuši 10 grāmatas. Latvijā kopējais saražoto grāmatu daudzums 2011. Gadā, ja nebaldos, bija 3,45 miljoni. Tad, ja mēs šo skaitli pārnesam uz Sviečiju, nu, to es pateikšu vēlāk, cik mums iznāks Sviečijā katšam. Tā, un tagad tas ir mūsu pasūtītāju grozs. Vienalga, kāds ir bijis mūsu apgrozījums, Norvēģija un Sviečija vienmēr procentuāli ir bijusi šajā līmenī. Un tagad atpakaļ pie grāmatām, tātad no tiem 22 miljoniem 1/6 daļa būs apmēram 7 miljoni, ja Sviečijā ir 9,5 miljoni iedzīvotāji, tad nu, līdz vienai grāmatai katram sviečam mēs vēl neesam tikuši, bet es ļoti ceru, ka tiksim. Tā, nu, tad man ļoti patīk arī palielīties, ka mūsu novērtē arī Svieči, un pagājušajā rudenī mēs saņēmām tā saukto Swedish Business Award par ilgtspējīgu attīstību, un viena lieta, kas tam visam apakšā ir, Corporate Social Responsibility, kas ietver gan rūpes par darbiniekiem, par sabiedrību, gan arī vidi. Nu, tas bija tāds ievads, lai uzzinātu, kas mēs esam. Un tagad par savu pieredzi. Tad, kad mēs sākām, mūsu mērķis bija izveidot specializētu grāmatu ražotni, kurā ar laiku varētu kļūt lielākā, un domās arī labākā grāmatu ražotne Ziemeļ Eiropā. Un tad ir šīs vaļi, jeb šīs vistas vai olas. Tās ir tehnoloģijas, darba spēks un sales and marketing. Es esmu pašlaik salikusi šos trīs vaļus šādā kārtībā. Bet tai pašā laikā mūžīgais jautājums ir, kas ir svarīgāks? Dzelži vai cilvēki? Cilvēki, ražotāji, jeb cilvēki pārdevēji. Mūsu gadījumā pirmais bija pārdevēji, nākamais bija tehnoloģijas, un pēc tam atbilstoši darbinieki, kas šīs tehnoloģijas bija spējīgi vadīt.
Zvieģi ļoti mīl augstās tehnoloģijas. Ja, to pieminēja arī Austra. Nu, tā bija mašīnu būvniecība, ko viņi gan eksportē, gan importē. Nu, mums, mūsu ražotnē arī ir dzelži. Tie varbūt nav tādi, kā Austras pieminētie, bet jebkurā gadījumā jums vienmēr ir jārēķinās ar to, ka zviedru klients painteresēsies, gan šīs vai pirmajā tikšanās reizē, ar kādām iekārtām jūs strādājat, vai jūs uz tām iekārtām patiešām esat spējīgi saražot viņa produktu. Tā, es jau bišķiņ aizbraucu uz priekšu, ja, bet tas ir tas, ko es teicu. Nākamā lieta ir investīcijas un pārdošana. Un mūsu gadījumā šos gan šīs jau 6 gadus, ko mēs esam strādājuši, mēs esam secinājuši, ka investīcijas un pārdošanas ir visciešākajā saistībā. Ja? Jo vairāk tu pārdod, jo lielākas jaudas tev ir nepieciešamas. Jo lielākas jaudas tev ir, jo tev vairāk jāpārdod. Un tad visu laiku ir tā bīstamība ieiet kaut kādā bezgalīgā spirālē un ir jābūt tai sajūtai, cik tālu tu vari kāpināt jaudas un pārdošanu. Nu, mēs esam vēl aizvien attīstības stadijā. Un tajā gadā, kad mēs neesam veikuši kādas investīcijas, jaudu pietrūkst. Jaudām vienmēr ir jābūt mazlietiņ vairāk, lai tu vari izvilkt līdz nākamajai karstajai sezonai. Tā ir mūsu pieredze, un to mēs mēģinām izpildīt. Nākamā lieta ir strauji attīstošos tehnoloģiju pasaulē. Ir vienmēr jāmēģina izvērtēt, kādas tad būs mūsu produktu virzība, jeb tendence kopējā tirgū, vai man šogad vajadzētu vairāk pievērsties, teiksim, nu, runājot par poligrāfiju, mīksto sējumu ražošanai, jeb savukārt skaitļa rāda, ka pagājušajā gadā grāmatas cietos vākos ir, piemēram, pieaugušas par 20% un skaidrs, ka tā tendence turpināsies tālāk. Ir ļoti labi jāzina, kas katrā nozarē notiek tirgū. Un ne tikai vienas valsts robežās, bet skatoties mazlietiņ plašāk. Es nekad nevaru atdalīt Zviedriju no kaimiņu valstīm, Norvēģiju, Dāniju, jo tendences visās trijās praktiski ir vienādas. Nu, un tad nākamais ir iekārtu utilizācija. Kā mēs savas iekārtas noslogojam, kā mēs tās izmantojam, un parasti skatās Zviedri, apmeklējot mūsu ražotni, un ir patīkami pārsteigt, ka, teiksim, iekārtu neapkalpo 5, bet, piemēram, 2 cilvēki. Tas nozīmē, ka uzņēmums viņu skatījumā, tas nozīmē, ka uzņēmums neizšķērdē nevajadzīgi naudu, ja ir iekārta, ja nauda ir ielikt iekārtās. Un tad, ja jūs, teiksim, savā ražotnē tā ļoti kritiski paskatītos, kur vēl kādu cilvēku var noņemt nost, tad reizēm atklājas brīnuma lietas, ko mēs ikdienas rutīnā nepamanam varbūt. Nākamais ir darbinieki, un kā mēs strādājam, tas ir tirdzniecības pārstāvji, kas ir mūsu algot cilvēki, vietējie cilvēki katrā valstī. Tas nozīmē, ka šie cilvēki runā attiecīgās valsts valodā, viņi ir spējīgi konsultēt klientus un
pārdošanas cilvēku galvenais uzdevums ir konsultēt klientus, un viņi ir arī spējīgi, un viņiem ir dotas tiesības pieņemt lēmumus. Kas arī ir ļoti būtiski. Ja? Pārdošanas cilvēkiem nav par katru sīkumu jāsazinās ar uzņēmumu augstāko vadību, jeb pārdošanas direktoru, lai pieņemtu šādu vai citādu lēmumu. Tātad tas notiek ātri. Nākamais līmenis ir projektu vadītāji, kas ir cilvēki, kas nodarbojas ar tā saukto order processing. Ja? Tad, kad pārdošanas cilvēks ir saņēmis pasūtījumu, šis pasūtījums nonāk projektu vadītāja rokās, un projektu vadītājs ir vienīgais cilvēks, kas ražošanas gaitā uztur sakars ar klientu. Mums visi šie cilvēki runā attiecīgās valsts valodā, tātad saistībā ar sviedžī tie ir sviedžiski runājoši cilvēki, un viņu uzdevums ir nodrošināt saikni starp klientu un ražošanu. Viņi ir arī tie cilvēki, kuriem ir jābūt bezgali izturīgiem, tolerantiem un tā tālāk, jo viņi ir principā uzņēmuma seja attiecībā uz ražošanu. Ja ražotāji uztaisa vrāķi, tad klients nošaus projektu vadītāju, ja? Jo tas ir vistuvākais cilvēks. Nākamā lieta, par ko es gribētu runāt un ko es jau pieminēju sviedžu biznesa balvas sakarā, ir corporate social responsibility. Tad, ja jūs strādājat ar Skandināvijas valstīm un šajā gadījumā ar Sviedriju, tad jums ir jāzina, ko tas nozīmē, un jums ir jābūt spējīgiem parādīt, ka jūsu uzņēmumā šī korporatīvā sociālā atbildība ir augstā līmenī. Tas ietver sevī gan uzņēmuma korporatīvās uzvedības kodeksu, ja, kur ir sadaļa attiecībā uz darbiniekiem, attiecībā uz klientiem, attiecībā uz piegādātājiem. Tāpat jums ir jābūt gataviem, ja jūs ilgtermiņā strādājat ar lieliem klientiem, tad vismaz reizi gadā jums būs jāpieņem tā sauktais Social Compliance Audit, kas ir starptautiskas audita organizācijas. Mums ir bijuši auditori no Anglijas, Francijas un Zviedrijas. Tā ir nolīgta izdevniecība nolīgta auditora firma, kura ierodas pie mums un, piemēram, divas dienas pārbauda visu iespējamo, sākot ar to, kā uzņēmums maksā nodokļus, beidzot ar to, kā tiek ievērotas darba drošības prasības uzņēmumā, kā mēs nodrošinām pietiekamu vides aizsardzības politiku un tā tālāk. Tas viss ir ļoti nopietni, ja mēs piesādām, teiksim, dienas rītā darbinieku sarakstu, kas strādā dienas maiņā, un auditors ir tiesīgs izvēlēties jebkuru no 70 cilvēkiem, kur viņš personīgi intervēs. Un šajā gadījumā jūs nevarat cerēt, ka jūs izbrauksiet ar tulka palīdzību, ja, ja darbinieks gribētu kaut ko sliktu teikt, tad auditori ir pietiekami labi atlasīti, un rudā, ja negluži latviešu valodā, tad krieviski noteikti. Tā, nākamā lieta – sales and marketing. Un lietas, par kurām es gribēju runāt, ir pirms jūs gribat kaut ko pārdot, jums ir jāzina, kam jūs gribat pārdot. Tātad jums ir jābūt pietiekam plašai informācijai par to uzņēmumu, kuru jūs gatavojaties apmeklēt, jeb uzrunāt vienalga kā. Un nākamā lieta ir, jums ir jāizprot un jāzina jūsu klienta vajadzības un prasības. Un te es esmu tā sadalījusi pa punktiņiem, ko nozīmē kvalitatīvs produkts. Un pirmais ir
kvalitatīvs produkts nav, jeb pakalpojums, nav tas, ko jūs kā ražotājs tajā lietā ieliekat. Produkts nav kvalitatīvs tikai tāpēc, ka jums bija šausmīgi grūti viņu saražot. Ka tas paņēma tik daudz laika un tik daudz naudas. Jūs vispār visu tāmi pārtērējāt. Ja? Un pēdējais, pasūtītājs grib tieši to, ko viņš ir pasūtījis. Un viņš maksās tikai par to, ko viņš ir pasūtījis. Un kas dod viņam kaut kādu pievienoto vērtību. Nekam citam nav nozīmes. Un tad es tā domāju, nu, piemēram, lai neieiet poligrāfijas niansēs, ja, tad vienkārši piemērs. Jūs esat uzrunājis dizaina mēbeļu, nu, dizaina mēbeļu firmu. Un šī dizaina mēbeļu firma, bet augstā dizaina, jums pasūta krēslu ar šajām kājām. Un jūs kā ražotāji domājat, ja, Heidi, kaut kas nav kārtībā. Kā tas krēsls uz tām šajām kājām stāvēs? Es pielikšu vēl to ceturto, būs taču labāk. Ja? Bet šajā gadījumā jūs aizmirstāt to, kas ir jūsu pasūtītājs. Un kas tieši viņam ir vajadzīgs? Viņš attīsta speciālu dizainu. Un tā ir jebkurā nozarē. Neko no sevis klāt. Nepielieciet, neatņemiet un saprotiet, kas ir tas, kas ir vajadzīgs klientam. Šajā sakarībā ļoti būtiskas ir arī valodas zināšanas. Mēs visi runājam angliski. Arī zvieči un norvēģi runā angliski un tā tālāk. Bet ja jūs zinātu, kas tas klientam ir par atvieglojumu, kad viņš savā dzimtajā valodā var pateikt, man vajag to trešo krēsla kāju. Ja? Taisni tā, kā tas zviedžiski skan. Tas ir ļoti būtiski. Nu un tad, ko mēs esam iemācījušies? Es tagad nesaprotu, vai es jau pārtērēju laiku, ja vēl ko es aizmugurēju. Viena no ļoti būtiskām lietām, un to es esmu novērojusi savas nozares dažādos mārketinga pasākumos, kad mani kolēģi uztaisa bukletu, un tad ir vesela strīpa ar lietām, ko viņi var. Nu, beigās tas, kas piečūkst, ir tikai nocelt zvaigznes no debesīm, jeb mēnesi nolikt zāles vidū, jeb uz grāmatas vāk. Es jums ieteiktu, atstrādājiet līdz perfektumam vienu lietu un ejiet tirgu ar šo vienu lietu, jeb pakalpojumu. Jo zinot šauro specializāciju mūsu kaimiņu valstīs Skandināvijā, ikvienam ir skaidrs, ka tu nevar būt gan labs teļkopis, gan, piemēram, mašīnu labotājs. Ja? Un kādreiz tie pakalpojumi, ko piedāvā vienas firmas pārstāvi, ir gan šīs vai ar tādu attālumu vienas starp poču. Tātad nepārdodiet visu, pārdodiet tieši savu lietu. Nākamais, runājiet sava klienta valodā. Un šajā gadījumā tas ir gan tiešā, gan pārnestā nozīmē. Tas ir tā, kad tu saki, tas ir melns, tad klients saprot, ka tas patiešām ir melns. Ja, situācijas ir ļoti dažādas un ļoti daudz neskaidrību un pārpratumu rodas no tā, ka mēs neesam vienā valodas un sapratnes līmenī. Un te es atkal atgriežos pie paša sākuma, jums ir jāizprot, kas ir jūsu klients, un kādas ir viņa vajadzības. Nākamā lieta ir centies būt viens no viņiem. To mēs ļoti labi varam panākt ar vietējiem cilvēkiem, kas ir mūsu pārdevēji. Tās ir informācija par to, kas notiek Zviedrijas sabiedrībā kopumā,
kaut kādi vietējie joki, kaut kādas vietējās baumas, klačas. Tāpat jums ir jāzina, jebkurā izstādē, kas noteikti ir kačā nozarē, ir noteikti kāds restorāns, kur pulcējas visi labākie šīs nodaļas pārstāvji. Ja? Un es jums varu pateikt, nosaukt tādas vietas gan Gēteborgā, gan Frankfurtē, gan Londonā. Tas ir uz tām izstādēm, kur mēs braucam, un tad, ja tu aizēji noteiktajā dienā, noteiktajā vietā, tad tu sastapsi visus savus kolēģus, ne tikai no Skandināvijas, bet arī no bijušās Austruma Eiropas un Dienvidu zemēm un tā tālāk. Tas ir tāds meeting point, ja? Un tu vari uzzināt bezgal daudz informācijas tur. Tā, nākamais, esi tieši un atklāts komunikācijā. Tas ir arī tas, ko teica Austra. Zvieģi nesaprot noklusēšanu. Un arī man jāsaka, kad es sāku nodarboties ar pārdošanu, bija ļoti grūti pateikt kaut ko sliktu. Ja? Nu, kaut vai tas parastais piemērs, ka mēs nokavēsim par dienu vai divām, ja mēs nokavēsim par stundu. Bet tad mēģiniet saviem cilvēkiem uztaisīt to klikšķi iesākumā, tā kā es to mēģināju darīt. Tā neesmu es. Ja? Es pašlaik esmu tikai uzņēmums. Un man kā uzņēmumam tas ir jāpasaka. Es saprotu, cik psiholoģiski grūti ir kaut vai tiem pašiem projektu vadītājiem teikt, zini, mēs tagad nočukājām, bet izrādījās papīrs ir brāķēts. Viņš nav vainīgs, bet pārdevēju un projektu vadītāju lielākā nelaime ir tā, ka viņi uzņem vainu uz sevi, un tad žoda šī psiholoģiskā barjera komunicēt ar klientu. Nu, mēģiniet viņiem palīdzēt, iedrošināt. Vienalga, kas zviedži vienmēr sapratīs. Ja tu pateiksi, es tev piegādāšu laikā, bet tur būs defekts, tad zviedžis teiks, zini, labāk tu nokavē nedēļu. Es to varu atļauties, bet produkts būs augstākajā kvalitātē. Learn to compromise. Tas ir tas, ko es teicu un vēl mazlietiņ tālāk. Zviedrs nekad nenostāsies uz ecēšām, kā mēs latvieši sakam. Vienmēr ir kaut kāda izeja, jebkurā situācijā. Tad, ja jūs esat iecietīgi, pacietīgi, bez emocijām, kompromisu atrast var vienmēr. Nākamais ir mācieties būt pieticīgi. Un to vārdiņu, kas man tur iekavās pielikts, to Austra noteikti izlasīs labāk. Bet tas arī angļu valodā ir pārņemts no zviedžiem, un laikam skan kā lagom. Ja? Tas ir tieši tik daudz, cik vajag. Zviedžiem ir arī daudz izteicienu saistīti ar šo vārdu. Un galvenā doma ir tāda, pareizais daudzums visā ir vislabākais. Kādreiz viņi arī saka, labāk ir mazāk. Un tad, ja mēs to attiecinām uz sadarbības partneriem, tad nepārpucējieties, ja? Neizrādiet visas savus zelta pulksteņus un glaunās mašīnas un tā tālāk, labāk mazāk. Sabiedrības viena no pamatlietām, vai tā ir taisnība, Austra? Pilnīgi. Un atcerieties vārdiņu lāgom. Un nākamā lieta, esiet precīzi. Precīzi solījumu izpildē, precīzi piegādēs. Nu, visā iespējamā jums ir jābūt precīziem. Un visbeidzot, esiet elastīgi. Vienmēr ir iespēja paiet solīt pa labi, pa kreisi. Pat tad, ja klients jums neuzstāj un saprot, ka tas nav reāli iespējams, tomēr mēģiniet izrādīt savu fleksibilitāti. Tā, un tas, ko mēs parasti runājam par
unique selling points. Un te man ir no and yes. Cena mūsu uztverē nav unikāls pārdošanas punkts. Unikālība svarīga lieta ir ilgtermiņa attiecības. Un es esmu novērojusi, un to es dzirdu arī no klientiem, kā atpakaļ saikni, ka ir ļoti daudz uzņēmumu, kas iedomājas, ja viņš aizsūtīs pirmo cenas piedāvājumu, teiksim, 25% zem tirgus vidējā līmeņa, un ka viņš būs ieguvējis, tad tā tas noteikti nav. Pirmkārt, šie 25% zem vidējā tirgus līmeņa rada aizdomas, tātad pārdevējs ir diezgan izmisuma situācijā. Nākamais, ko domā arī ļoti bieži pārdevējs, nu es viņam tagad iedošu to pirmo cenu tādu zemāku, tad ar nākamajiem pasūtījumiem es atkal dabūšu to, ko es zaudēju atpakaļ. Uz tādu aprēķinu ilgtermiņa attiecības balstīt nevar, un tas nekad neizdosies. Cenai ir jābūt normālai vidējā tirgus līmeņa cenai, pie kam jums jābūt spējīgiem nočošināt šo cenu ilgtermiņā. Nākamā lieta ir kvalitāte. Tas, ka jūs varat pārdot tikai kvalitatīvu produktu, tas tiek uzskatīts pats par sevi saprotams. Tas, kas nosaka pārdevēju spēju būt veiksmīgam ar savu produktu pārdošanu, ir krīzes situācijas ar kvalitātes problēmām, un tādas mums visiem laiku pa laikam rodas, kā uzņēmums šīs krīzes situācijas un problēmas atrisina. Es esmu diezgan daudz dzirdējis no klientiem, nu pie tā es vairāk nevienu darbu nepasūtīšu, tāpēc, ka tad, kad viņi, ja, viss beigšu, piegādāja brāķi, tad pēc tam neviens telefonu klausuli augšā necēla. Tātad kvalitātes problēmu risināšana. Nu, un tad nākamais ir laikā piegāde. Nesūtiet meilus, runājiet ar klientiem, apmeklējiet klientus. Mūsu pārdošanas cilvēku katru klientu apmeklē vismaz reizi divos, trijos mēnešos. Bez jebkādas īpašas vajadzības. Meklējiet speciālus risinājumus, jums nevajag plaša patēriņa preces, ko jūs ražojat tik dienu, piedāvājiet kaut ko speciālu, lieciet katram klientam justies kā vienīgajam jūsu klientam, mēģiniet reizēm paiet solīti, kā es teicu, šurpiem turpu, un izmantojiet mūsu Latvijas burvīgu atšašanās vietu. Paldies par uzmanību! Atbildēšu uz jautājumus.